Lauksaimnieki 16 Latvijas pilsētās vakar rīkoja protestus pilsētu ielās un novadu ceļos kopā, pulcējot apmēram 2000 lauksaimnieku un 1500 tehnikas vienību. Atgādināsim, zemnieki vēlas panākt Krievijas un Baltkrievijas pārtikas produktu ulitai importa aizliegumu bez pārejas perioda. PVN samazinātās likmes 5% apmērā atjaunošana Latvijai raksturīgiem augļiem, ogām, dārziņiem. Birokrātijas mazināšana lauksaimniecības nozarē, arī plašāka pieeja apdrošināšanas un apgrozāmo līdzekļu programmu. Kā arī atteikšanos no nacionāla līmeņa zemes apgrūtinājumiem vai citiem zemes lietošanas ierobežojumiem. Un uz interviju turpmākajās minūtēs mums pievienojas zemkopības ministrs Armands Krauze. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Sakiet, lūdzu, kādi secinājumi, varbūt arī kādas sajūtas jūs vakar pārņem, zinot, ka tik daudz lauksaimnieku Latvijā protestē, izvirza savas prasības valdībai un grib arī panākt konkrētu rezultātu? Jā, man šī sajūta ir ļoti labi pazīstams, es pats esmu lauksaimnieks un jāsaka, pagājušais gads bija ļoti grūts un gan laikapstākļu ziņā, gan arī cenu ziņā, jo Eiropā, nu, piemēram, graudiem, pienam cenas kritās, līdz ar to slikta raža, ieņēmumi, nu, un pavisam pavirsu vēl bija šī birokrātija, kas tiešām izveidojusies pirms apmēram 2 gadiem, kad izstrādāja kopējās lauksaimniecības politikas stratēģisko plānu nosūtīja apstiprināt Briselē. Nu, to visu saliekot kopā, es pilnīgi labi saprotu zemnieku neapmierinātību, nu, kas Latvijā nedaudz atšķirās no Eiropas, jo es varu apliecināt, ka Latvijas valdība nekādu finansējumu zemniekiem nav noņēmusi un neplāno noņemt, pat ir piešķirts vairāk šogad finansējums, atšķirībā piemēram no Vācijas vai citām valstīm, kur tiešām reāli vēlās samazināt atbalstu lauksaimniekiem, piemēram Vācijā šo dīzeļdegvielas kompensāciju. Ja mēs runājam tad konkrēti, tad ir vairākas 5 ir prasības par to pašo Krievijas graudu importa aizliegumu likuma projektu, pat labam tas tiek saskaņots, es saprotu, starp ministrijām arī vakar šodienas jautājumā pie kolēģa Ģirdes Virbuļus minējāt, ka tas būs ātri, bet nevienas dienas laikā, tad pat cik ilgu laiku mēs runājam un vai šim jautājumam ir jānosaka steidzamība? No mūsu puses viss ir izdarīts, viņam ir jābūt Saeimā, es uzskatu, kā steidzamam likuma projektam, bet protams, ka ņemot vērā, ka tur ir daudz dažādu juridiskie aspekti, kas attiecās uz starptautiskām mūsu saistībām, tad nu, viņam nu, divos lasījumos viņš var būt, bet nevienas dienas laikā. Tad viņam tomēr komisijai jāsanāk, jāizvērtē, jāuzklaus arī ministriju pārstāvju. Februāra beigās varētu būt skaidrs? Es domāju, ka nu, to var pieņemt tad, 2 nedēļu laikā, 3 nedēļu laikā. Mm-hmm. Bet kāda līmeņa sarunās tuvāka laikā ir plānotas sarunas par tranzīta aizliegumu caur Latviju no agresoru valsts un arī Baltkrievijas? Un skaidrs, ka arī importa gadījumā Latvijas sākotnējā pozīcija vismaz politiķi teica, ka nē, tas šobrīd mums nav nosakāms lokālā līmenī, tas ir Eiropas jautājums. Šeit arī izskan, ka tranzīts ir Eiropas jautājums vai nebūs līdzīgi, varbūt mēs varam arī lokāli kaut ko noteikt. Atceramies, ka importa aizliegums ir tikai Latvijā, līdz ar to Eiropas Savienībā imports ir atļauts, un tas nozīmē, ka arī no citām Eiropas Savienības dalību valstīm, piemēram, no Krievijas var importēt kukurūzu uz kādu no Eiropas dalību valstīm, no šīs kukurūzas pagatavot lobbarību un tālāk ievest Latvijā. Jums nav robežu kontrola ar Lietuvu, Igauniju, tā kā šis aizliegums ir importa aizliegums no Krievijas Latvijas teritorijā, ja, bet mēs nekādu neierobežojam Eiropas brīvo preču kustību. Un attiecībā uz tranzītu te ir gan Eiropas likumdošana, gan te jau arī ir faktiski apvienoto nāciju nostāja un mūsu strateģisko arī NATO partneri, kā pārtiks produktiem no Krievijas jābūt brīvai kustībai uz tām valstīm, kur tas nepieciešams, lai novērstu badu. Es saprotu, ka tranzīta aizliegums nav dienas kārtībā Eiropā pat labam. Tranzīta aizliegums nav dienas kārtībā un arī mēs esam pauduši no savas puses, gan arī es, ka mēs nevaram rīkoties tā, lai mēs izraisītu pasaulē kaut kur tiešām ciešanas cilvēkiem un pārkāpt arī Eiropas likumus un starptautisko līgumus. Mm-hmm. Papildus šim Nacionālajai bruņoties spēki valsts aizsardzības loģistikas un iepirkuma centri iepirkumā ir saņēmuši Krievijas un Baltkrievijas izcelsmes pārtikas preces, to apstiprināja vakar arī aizsardzības ministrijā. Kā panākt, ka varam būt tiešām droši, lai šādas preces nenonāktu valsts un pašvaldību iepirkuma sistēmā? Nu, šajā brīdī mums būs likums Saeimā un es arī uzskatu, ka mums pēc tam katrā iepirkumā, kas arī būs valsts vai pašvaldība iepirkums, ir jāieliek kritērijas, ka šādu produktu nedrīkst brūt. Un to gan mūsu valsts drīkst darīt. Atcīm redzot līdz šim, kamēr šis jautājums nebija pacelts šādā līmenī, ka mēs gatavojam likuma projektu un iestājamies stingri pret Krievijas un Baltkrievijas pārtiku, tad tādas prasības nelika iekšā valsts iestādes un dažādos iepirkumos. Uz nākotni, es domāju, ka tā obligāta prasība visām valsts iestādēm. Kāda ir situācija pat labāk, cik bieži ir gadījumi, kad tiek slēpta produktu izcelsmes valsts?
Tieši netiek slēpta, bet, kā es minēju, ja piemēram, kāda no izejvielām tiek ievests citā Eiropas Savienības dalību valstī un tiek pagatavots produkts, nu, piemēram, ievēd kukurūzu un no kukurūzas uztais popkornu, ja. Tad faktiski šis popkorns ir ražots jau konkrētā valstī un uzreiz jau ražotājām ir tiesības marķēt kā tās valsts produktu. Mm-hmm. Lauksaimnieki prasa arī, lai Latvijā raksturīgiem augļiem, ogām, dārziņiem PVNs tiktu atgriezt atpakaļ samazinātajā 5% apmērā. Kāda ir šī jautājuma virzība pat laban? Jau tuvākās dienās būs darba grupa Finanšu ministrijā, bet šis nav nu, nedēļas jautājums. Šis ir jautājums, kas ir saistīts ar visu valdību, ne tikai Finanšu ministriju, tas ir valsts budžetu. Un attiecīgi mēs arī mums ir uzdots no premjeras izvērtēt pirmā pusgada rezultāts. Tas nozīmē, ka faktiski mēs strādājam. Papildus tam zemkopības ministrija pieteikusi arī nodokļu pārskatīšanas darba grupā. Jautājumu par samazināto PVN ne tikai augļiem un dārziņiem, bet pārtikai un ēdināšanai. Nākošā gada budžeta kontekstā, kur jau darbs norit jau šobrīd, mēs tātad iestājāmies par šo jautājumu un virzām. Kāda ir koalīcijas vienošanās par to, ka tad tiešām šo lēms vasarā, rudens sākumā? Koalīcijas vienošanās par šo nav un darbs šobrīd notiek, jo arī mums ir jāizvērtē jau, kā esošā 12% ietekmē šo nozaru un kāds ir rezultāts, tā kā šobrīd ir pagājis tikai viens mēnesis. Un kādas ir aplēses, kā varētu tie 5% ietekmēt budžetu, jo es saprotu, ka tur ir dažādi aprēķini. Ar Finanšu ministriju. Jā, tur ir atšķirīgi viedokuļi, un tāpēc es saku, nu, darba grupas nāk kopā un strādā, tā kā būs rezultāti, tad mēs noteikti ziņosim, bet tas ir politisks lēmums, kur ir vajadzīga ekonomiska aprēķina apakšā, un tas nav zemkopības ministrijas, un tas nav ātras, tas tiešām ir... Šogad pie tā mēs strādāsim. Mm-hmm. Birokrātijas mazināšana arī plašāk pie apdrošināšanas un apgrozāmā līdzekļu programām, kā arī attaišanos no nacionāla līmeņa zemes apgrūtinājumiem vai citiem zemes lietošanas ierobežojumiem. Tātad, klausoties no publiskā retorikas, šķiet, ka varbūt ka šeit varbūt ir mazāk tās pretrunas šobrīd lauksaimniekiem un arī ministrijai un atbildīgajiem. Par ko šobrīd ir izdevies vismaz šajos jautājumos vienoties un kas tad vēl ir, teiksim, jāizdara? Tur jau ir daži jautājumi, kas faktiski ir izdarīti. Ja mēs runājam par apdrošināšanu, gan tad līdzekļi piešķirt vairāk, arī kredīt procentiem ir vairāk līdzekļi, turpat ir divreiz vairāk līdzekļi. Un arī šīs programmas tad kopš slams notikumiem līdz šim brīdim, faktiski pēc budžeta apstiprināšanas, kad tik piešķirt vairāk naudas, sākās darbs pie ministra kabineta noteikumiem. Un tur ir gan plašāks periods, lai var pieteikties. Tur šīs pašas organizācijas, kas arī šīs prasības izvīzīja, viņas piedalās tais darba grupās, tā kā šeit darbs notiek un viņi Tie noteikumi gatavi tiks virzīt uz valdību tuvākā laikā. Tā kā šīs principā prasības ir izpildītas, kas attiecās uz apdrošināšanu attiecībā uz birokrātijas mazināšanu. Nu, tur ir tāda lieta, ka tas, kas mums ir šeit nacionāli izdarams ātri, to mēs jau daļa esam izdarījuši un tūlīt arī pēdējie punkti tiks pielikt, piemēram, par līdz sistēmu, kur mēs virzīsim tiešmaksājuma noteikumus apstiprināšanai. Bet tā daļa, kas ir šī kopējā lauksaimniecības politikas strateģiskā plānā, ko ir apstiprinājis Brisele, tur nu, mums tātad ir vajadzīgas sarunas ar Briseli, to mēs nevaram paši atcelt, tāpēc, ka šis plāns ir 2022. Gada beigās apstiprināts. Pagājušajā gadā jau iepriekšējā valdība mēģināja grozīt un no visām tām daudzām Latvijas prasībām tikai trīs izdevās. Es ceru, ka šobrīd, kad visā Eiropā, Vācijā un starp citu arī Beļģijā zemnieki protestē, tas būs palīdzējis arī, nu tā teikt, ietekmēt Briseles ierēģiņu, lai viņi nav tik spītīgi un pakļaujās tam, ko dalība valsts vēlās un kas faktiski mūsu lauksaimnieku viedoklis un lauksaimnieku dzīves atvieglo. Līdz šim ierēģiņi ļoti spītīgi bijuši tad, jā? Briseles ierēģiņi, viņi, es pateiktu, nepieklājīgi ietiepīgi. Kā jūs sakāt, dažu jautājumu risināšana šobrīd mums jums sokas visai raiti, citi netik ļoti. Kāda jums ir šīs nedēļas darba kārtība, lai nodrošinātu to, ka pirmdien neatsākas protesti, jo es saprotu, ka lauksaimnieku lēmumu pieņems piektdien, tā tad ir konkrēti soļi, ko viņi šonedēļ sagaida no jums. Jā, tad tas, ko es minēju, tie ministra kabineta noteikumi, kas vēl līdz galām nav tātad publicēti, kas notiek darbs, mēs pabeigsim, viņi būs zinām lauksaimniekiem, viņi, protams, visi noteikti nākošu nedēļu nebūs ministra kabinetā, viņi būs tad nodot lauksaimniekiem un attiecīgi pie tiem punktiem, kas attiecās jau plašāk uz Briseles minē, mēs arī esam pārunājuši un pārunāsim vēl par mūsu pozīciju kopīgi, kāda gan mēs ejam, gan arī lauksaimnieku organizācijas, ka dodās uz šīm te savām Eiropas institūcijām un organizācijām un es viņus informēšu ļoti skaidri, kā
mūsu prasības un mūsu pozīcija, kas, es domāju, no absolūti lielākā vairākumā, es pat nevaru iedomāties, kur varētu būt atšķirības, kur atšķirās ministrijas viedoklis, ko mēs ejam uz Briseli no lauksaimnieku viedokli. Kā jums ir sajūta, vai izdosies izvairīties no tā, lai traktori pirmdien būtu Rīgā? Man ir grūti prognozēt, jo es, ja skatāmies tikai uz šīm prasībām, tad traktoriem nevajadzētu būt Rīgā, ja skatās uz kopējo noskaņojumu, kāds, kā es minēju, gan dēļ ekonomiskās situācijas, gan dēļ šīs te, nu, birokrātijas, kas kaitina, tad es domāju, ka es labāk neprognozēju. Dažādos argumentus. Bet vēl viens no lūgumiem arī lauksaimniekiem bija tikšanās ar premjerministru. Tas ir ieplānots šonadēļ. Lauksaimniekiem būs tikšanās ar premjerministru. Tad pirmkārt jau viņi tiksies Latgalē, viņi dodās vizītē uz Latgalu, tur tiksies. Un tad arī atsevišķi, es šobrīd informāciju precīzāk nezinu, bet tad būs arī atsevišķi tikšanās par šiem te punktiem, ko lauksaimnieki ir izvirzījuši ar organizāciju pārstāvjiem. Šonadēļ? Jā, es tā domāju. Nu, īsti jau nav variantu. Es varētu, jā, tā, ja jūs prasiet par mani, es noteikti varētu atbildēt, bet... Jūs jums izskanējas, jā, ka šodien varētu būt arī premjeras tikšanās, bet nu, skaidrs, ka daudz, diezgan bieži mēs dzirdam, ka nav tāda Eiropas Savienībā tāda vienlīdzīga atbalsta maksājuma politika, Latvijas zemnieki neciestu zaudējumus, tāpat arī jūs pieminētu tā ierēģņu, Briseles ierēģņu attieksmi pret šiem lēmumiem un iespējamiem risinājumiem. Tas liek uzdot jautājumu. Kādu nākotni var prognozēt lauksaimnieki? Lauksaimniecības politika ir šī lielā politika, un tiešām nauda katru gadu tiek kopumā lauksaimniecībai atvēlēta liela. Un te ir ļoti svarīgi, man liekas, kā mēs paši arī piedalāmies un izstrādājam mūsu nākotni. Es redzu, ka daudzas šīs prasības, kas ir ielikts tā kā jauns, saucamais zaļais kurs, kurs varbūt ideja laba, bet beigās viņu padarīt tik birokrātiski. Nu, ja jūs atcerieties, paši lauksaimnieku mīna ir jāfotografē, jāfiksē visas darbības. Tas darbības ir, nu, tā teikt, lai pierādītu, ka es kaut ko labi izdarījis. Bet patiesībā beigās sanāk tik bezjēdzīgi, un tad mēs sākām izstrādāt visu šīs te sistēmas, un es, nu, vienu piemēru varu jums pateikt, ka, nu, piemēram, sistēmā es ieju un skatos, ka tur var izvēlēties sēklas, kādas sēklas. Un es nezinu, pa kuru brīdi, es pats personīgi to skatījos, jo es palūdzu, lai man ielaiž. Un tur izrādās var izvēlēties arī banānu sēklas. Tas nozīmē, ka teoretiski Latvijas zemnieku var ielikt sistēmā banāns, ka viņi sēs Latvijā banāns. Nu, tad, tas, man liekas, ir tik negatavs viss un tāds, nu, ko tiešām viņš nav lietojams, un tas skaidrs. Nu, mēs tādas sistēmas nelietosim, bet tas nāk lēnām no šīm Briseles prasībām, apaugot ar dažādām vietējām interpretācijām. Beigās sanāk, ka man kā Latvijas zemniekam būtu jāsēj banāni. Nu, ne, tā nebūs. Tās arī nebūs. Ir lielākās problēmas, uz kurām norāda lauksaimnieku. Lūk, tagad te uzraksts, drīz būsim Rīgā. Nu, lūkosim, vai izdosies darbus veikt tā, lai nākamnedēļ Rīgā traktori Tomēr, ne. nebūtu. Paldies šorīt par sarunu.